45. Augšā 100. Traplīns pa labo plus 30. Kreisēs 1 traplīnā. 40 labais 5. Uz tramplīnu pa vidu plus uzreiz kreisēs 2. Uz tramplīnu pa vidu plus uzreiz kreisēs 2 augšā. Tramplīns pa labo plus 20 labais 3. Uz kreiso uz otru garāku. Uz kreiso uz otru garāku. 150 augšā. Tramplīns no labās uz vidu un kreisēs 3. 30, labais 3 ātrs. 6. Kreisā 0 garāka. Tramplīns pa kreiso plus. Redzi 20, labais 1. 30. Labais 1. 30, kreisais 1. 50 augšā, labais 1. Tramplīnā bremzē 40, kreisais 4. Krustā. Tramplīnā bremzē 40, kreisais 4. 20. Labais 1. 40 labais 1, uz tramplīnu pa vidu plus met, 100. 100, kreisais 1, 40, bremzēt, kreisais 5 bīstams. Kreisais 1, 40, bremzēt, kreisais 5 bīstams. 40 labais 1, aiz. Uz kreiso 3, aiz. 30 labais 1, uz tramplīnu pa kreiso mīnus, 40 labais 4, 5 griežās ciet. 40 labais 4, 5 griežās ciet. Uz kreiso 3. Kreiso 3, 30, tramplīns pa labo plus met, 200 lejā, no kreisās labais puz otra. Labais puz otra vēl 140. 140, labais 4 aiz. 20, kreisais 4 ātras aiz. 20, labais 3 ar pus. 140, no kreisās labais 3 aiz. Labais 3 aiz. Uz kreiso 1. Un tramplīns pa vidu plus met uzreiz. Labais 1. Uz kreiso 2 tramplīnā. Kreisēs 2 tramplīnā 20 labais 2. Uz kreiso 2 3 griežās ciet. Uz labo 3 aiz. Labais 3 aiz. Uz kreiso negas, negas. Uz kreiso 0. 50 tramplīns metru no kreisās met 50 labais 2 ātrs. Labais 2 ātrs 6. No labais kreisēs 3 ātrs garāks. Kreisēs 3 ātrs garāks. 70, labais 4, labais 4, 80, labais 1, uz kreiso 1, uz labo 1, 20, kreisais 3, labais 1, 20, kreisais 3 tagad, 100, tramplīns pa labo plus, 40 tramplīns no kreisās uz labo un labais 2 tramplīnā uzreiz, tramplīns pa vidu plus, 100, tramplīns pa labo plus 40, kreisais 3 pozitīvs ātrs. 30, labā 0. 6, kreisā 0 tramplīnā pa vidu. Uz labo 0 tramplīnā. Labais 2, 40, vēl labais 2. Uz kreiso 3. Uz kreiso 3. 30, tramplīns pa vidu plus. 50, labais 2 aiz. Uz kreiso 0 īsu, uz labo 4, 5 atpakaļ, labai 4, 5 atpakaļ, tramplīns pa vidu plus met, uz kreiso 3 uzreiz, 100, labais 1, pie koka, uz kreiso 1, un tramplīns pa vidu plus, 80, labā 0, 50, kreisā 0 vaļā, no labās kreisēs 3 ātras garāks, kreisēs 3 ātras garāks. Uz tramplīnu pa vidu plus 10, labais 3 vaļā. 10, labais 3 vaļā. Labais 2 uzreiz. Tramplīns pa vidu plus. 100, bremzēt, roters dzīš. Bremzēt, roters dzīš no kreisās. Simts lejā. Kreisā 0. Uz tramplīnu pa vidu plus. 40, labā 0. 30, labais 4 aiz. Uz kreiso 3 aiz. Uz kreiso 3 aiz. 50 kreisā 0. 60 labā 0 tramplīnā. 60 lejā labais puz otra. Caur leju 70 augšā un 100. 100 kreisā 0. Uz labo 1 2 aiz.
uzkrājas vēl divi. Es ar nolē? Jā, jā, uz labo viens divais, uzkrājas vēl divi. Precēs divi tagad. 60 pie mājas, trāpīs no labo plus. 120. Labais labo plus 120. Nu, labi, uzkrājas divi. Precēs divi. 60. Kreisā no trāplīnā plus un garāka. 250. 250 augšā. Labais 4 tupikā. Labais 4 tupikā. Trīssimts. Redzi, tramplīns nolabās uz vidu un kreisais viens. Tramplīns nolabās uz vidu un kreisais viens. 60 lejā. Nolabās kreisais divi. Kreisais divi. Uz tramplīnu pa vidu plus. Un 70 lejā labais pieci. Uzmanīgi labais pieci. Viss. Vajag baigi trikītas sagumīgi. Tur brīdži vienmēr viņš tāds.